Vasara beidzas, dienas manāmi kļūst īsākas, bet naktis garākas un augstākas. Pavisam drīz sāksies rudens ar lietu un vēju, bet tad ziema ar gariem un tumšiem vakariem. Daudzus no mums sildīs atmiņas par aizvadīto vasaru. Kas mūsu pilsētas iedzīvotājiem paliks atmiņā? Šī vasara man paliks atmiņā ar ceļojumiem. Vasara, atvaļinājums, atpūta un vējs laiks. Ar atpūtu mājās, jo strādāju ne uz vietas, bet ārzemēs, tāpēc biju laimīga, ka vasaru pavadīju šeit kopā ar mazmeitu un ģimeni. Nekas īpašs atmiņā nav palicis. Pilsētas svētki bija ļoti patīkami, interesanti un jautri. Kas vēl bija patīkams, bija atbraukuši mazbērni, arī bija ļoti patīkami. Nevajag bēdāties par to, ka vasara iet uz beigām. Ik viens gadalaiks ir savā ziņā skaists. Tikai no mums pašiem ir atkarīgs, kā mēs to pavadīsim un kas paliks mūsu atmiņās.